Kaistām ir dzirdētiem ar kādiem dodiem rozes dažām uzsākām, tādiem kaut kādiem koskajā bāzmas galvenā. Sakarā ir Latvijas Republikas ģenerālprokuratūras, prokurorlīgas un iekmēs atlācijas protestu, kā arī apsūdzētās krāmā aizstāvis vienā tādu kā drodas un rozes dažām. Apsūdzētās krāņš aizstāvi, zvērnā tādu kā vārpīgu. Apsūdzētā jāmīgs aizstāvis vienā tādu kā sāmā un parīko. Apsūdzētās jūkās sumīgs aizstāvis vienā tādu kā vārši atlācijas sūdzībā. Vilnis Štrāms, atzīts par vainīgu kriminālu un 320. pārnu 3. daļā. Likuma redakcijālas 2009. gada 22. decembrī. Paredzētā noziedzīgā noziedzīgā izdarīšanā, tas likuma 241. pārnu 3. daļa Štrāmam piemērotas drošības līdzeklis apdzīvotājums. Pēters Štrāms, atzīts par vainīgu kriminālu likuma 320. pārnu 3. daļā. Likuma redakcijālas 2009. gada 22. decembrī. Paredzētā noziedzīgā noziedzīgā izdarīšanā un sodīts ar tīpu saņemšanas gadiem labus cērpām. Sodīs ciešanas termiņš kāncim skatīts no 2011. gada 11. martā. Sasņā kriminālu likuma 52. pānu soda termiņā ieskatīts iepriekšējais apcietinājums no 2008. gada 27. martā līdz 3. jūlijā. Sasņā kriminālu procesa likuma 24. pānu piemērotas drošības līdzeklis apcietinājums. Raimonds Janīta atzīts par vainīgu kriminālu likuma 320. pānu 3. daļā. Likuma redakcijālas 2009. gada 23. decembrī. Paredzētā noziedzīgā noziedzīgā izdarīšanā. Un sodīts piemērojot kriminālu likuma 49. pānu nosacījums ar tīpu saņemšanas pārskatījumu. Sodīts ciešanas termiņš Janītam skatīts no 2011. gada. Ināri Vilkars atzīti par vainīgu kriminālu likuma 320 minimālo mēnešu algu, tas ir 40 tūkstošu latu apmērā. Vietā domā tiesā Andrejs Inguls un Prīts Tomīns, par kuriem pirmās instances tiesas spriedums no pārsūtājas. Dzīvo pīpašumiem no tos apmērā 20 un kopīpašu domāju no daļām no daudz dzīvokļu māju. Dzīvo pīpašumiem no tos apmērā 15.2. Ar uz tās esošās trīs tāds jūrā mazsētas un alaslīgi. Spriedumam nav nekāda sakara ar justīciju, vienkārši šādu spriedumu mūsu tiesu sistēma parādīja savu bezspēcīgumu, jo pilnībā ir ietekmējumā, teiksim, arī varbūt politiski vai kaut kāds savādāk. Mana klienta nav vainīga viņa inkriminētajā noziedzīgā nodarījumā. Mēs noteikti pārsūtīsim šo spriedumu, par to pat nav šaubu, un pēc pilna spriedumā, es domāju, ka mēs rīkosim preses konferences, kur būs arī bijušais Eiropas padoms. Ģenerālsekretārs piedalīsies un arī vairāk cilvēku tiesību speciālisti, jo, protams, noraidot pilnīgi visus aizstāvības lūgumus par dokumentu pievienošanu, tāda tiesa izrādīja savu pozīciju šajā jautājumā, pārkāpjot manas aizstāvumās cilvēku tiesības pilnībā. Jūs atverētu, ka šī tā kā politiskas spriedums? Jā, mēs tā uzmanības.